sunim tas būtu skaidrs. Drīkst izmantot arī žestu virziena norādē. Kā jūs redzat, sunīts kļūdījās. Tā kā attālums ir tik ļoti liels, tas ir ļoti sarežģīts vingrinājums. Tas, ka viņam ir jāstāv pie tā konusa, tas jau ir tik lielā attālumā no saimnieka, un pēc tam vēl jāizskrien īstajā virzienā. Tas ir ļoti sarežģīti, un to māca tikai jau pieredzējušiem suņiem. Visu laiku tiek vērtēta arī Hendlera rīcība, vai dodot konkrēto komandu, piemēram, netiek dota palīdzība ar galvu, ko pašam ļoti bieži ir grūti kontrolēt, ka neliels galvas žests palīdz sunim saprast, kuru komandu saimnieks sagaida. Tāpat rokas kustība, vai netiek kāds aicinošs žests iekļauts. Tas viss nav atļauts. Ну, это сейчас просмотрим. Сколько дали? Jūs redzējāt, sunis lieliski aizstāvē pēc aporta. Taisnā līnijā, ātrā tempā, atnesa atpakaļ un precīzi apsēdās blakus, ne pa kreisi, ne pa labi. Šajā brīdī arī tiek vērtēts, cik mierīgi suns guļ. Kā jūs redzat, tiesnesis uzmanīgi vēro suni. Vai viņš nepārvietojas, ja viņš bīdās līdzi kaut vai rāpus, tas uzreiz tiek sodīts, ja suns pārvietojas tālāk kā vienu savu ķermeņu garumu, vingrinājums nav ieskaitīts pirms īsti sācies. Sunim ir jāskrien visu ceļu vienā ātrumā. Gan pēc apstādināšanām, gan pirms tiek vērtēts, vai nemainās skriešanas ātrums, vai teiksim pēdējo posmu, viņš pēkšņi neskrien lēnāk, vai tieši pretēji, tuvojoties saimniekam, tempu pātrina. Kā jūs redzat, saimnieks koncentrē suni arī starp vingrinājumiem, lai viņš nezaudētu uzmanību. Ну, смотри, сейчас она. А потом еще заставит ее туда кидать. Jūs redzējāt pagriezienu mazliet savādāk nekā visi iepriekšējie suņi veica. Drīkst pagriezienu veikt gan caur labo plecu, gan caur kreiso pagriezienu apkārt, es domāju. Tas nav būtiski, tas arī tiek skatīts, kā sunim ir ērtāk pagriezties. Galvenais, lai suns atrodas kreisajā pusē un veic šo pagriezienu kopā ar saimnieku.
Jūs redzat, ātrā tempā Templera griežas caur labo plecu, jo acīm redzot tās sunim ērtāk. Arī soļus pa labi un pa kreisi var spērt divos dažādos veidos, vai liekot kāju krusteniski pāri un pēc tam sperot otru soli, vai kā sperot divus mazuļus, ievelkot kāju un sperot divus soļus tādā veidā. Arī tas nav būtiski, kā šie soļi tiek veikti. Galvenais, lai suns seko un veic šos soļus kopā ar saimnieku. Сейчас посмотрим, сколько отсюда получится. Pēdējais ļoti garais un sarežģītais vingrinājums, kurš sunai ir jāizsūta ļoti tālu no sevis, un ilgi viņš pie saimnieka atgriezties neatgriezties. Kā jūs redzējāt, suns ar pirmo reizi neieskrēja kvadrātā. Kamēr suns nav apgūlies, drīkst dot korģējošu komandu, papildu komandu, kas mazliet palīdz. Par to, protams, tiek noņemtas balvas, bet vingrinājums vienalga būs ieskaitīts arī tādā gadījumā. Vienīgi, ja papildus komandas ir par daudz, tad, protams, nē. Bet mazliet suni pakorģēt, kamēr viņš nav apgūlies, drīkst. Pēc apgūšanās vairs korģējošas komandas dot nedrīkst. Visus atzīmes veido gan konkrētais vingrinājums, gan sadarbība visā sacensību gaitā, kā suns ar saimnieku sadarbojas ringā, cik viņi ir sportiski gatavi, cik viņi ir kā komanda. Šeit tiek vērtēta tieši komanda, nevis tikai suns.